Jēkabpils reģionālās slimnīcas infekciju slimību nodaļa atrodas vecākajā no visām slimnīcas ēkām. Tā celta pirms 100 gadiem un pieņēmusi savās telpās ļoti daudzus pacientus. Laika zobs darījis savu, tādēļ šogad uzsākta jaunas piebūves celtniecība, kurā atradīsies ne tikai infekciju slimību nodaļa, bet arī dienas stacionārs. Gan pacienti, gan slimnīcas darbinieki ar nepacietību gaida, kad tā būs pabeigta. Tādu labu skaudību skatījāmies uz citām nodaļām, kas tika renovētas šos gadus. Ja? Un vēl šobrīd neticas, ka tiešām būs mums jauna nodaļa. Būs nodaļa, kurā būs atbilstoši darba apstākļi infekciju slimībām, būs iespējas izolēt pacientus. Ja? Būs labi pacientiem, būs labi mums. Un cerams, ka nebūs tāda infekcija, ka būtu briesmīgi jāizolē. Darbus objektā veids CIA Jēkabpils PMK. Uzņēmuma direktors Uldis Putniņš stāsta, ka piebūvēja būs divi stāvi, bet telpu kopējā platība vairāk nekā 200 kvadrātmetru. Objekts, kā saka, parasts, nekas te sarežģīts nav. Objektsam brigādes ar te strādā jau ar pieredzi. Tā kā jāpriecājas, ka šitāds laiks ir var strādāt. Intensīva būvniecība norit jau aptuveni mēnesi, bet šodien notika svinīgā būvdarbu atklāšana, kurā piedalījās Jēkabpils pilsētas pašvaldības, slimnīcas un būvnieku pārstāvji, kā arī veselības ministra Ingrīda Circene. Speciāli sagatavotā nerūsējoša tērauda kapsulā tika ievietots vēstījums nākamajām paaudzēm, informācija par projektu ar klātesošo parakstiem, vecās objekta vietas fotogrāfiju, vietējo laikrakstu ar ziņu par nodaļas būvniecību un 5 latu banknoti, lai ēka būtu stipra kā uz tās attēlotā. Ozols. Ingrīda Circene kopā ar slimnīcas direktoru Ivaru Zvīdri un pašvaldības priekšsēdētāja vietnieku Jāni Raščevski iemūrēja kapsulu ēkas pamatos. Veselības ministre pauda gandarījumu, ka jau pavisam drīz pacienti varēs ārstēties jaunās telpās un uzsvēra, ka atveseļošanās procesā svarīgi ir nevien mediķi un zāles, bet arī vide, kurā cilvēks uzturas. To akcentēja arī slimnīcas direktors. Jaunajā infekciju nodaļā un ne tikai, bet arī dienas stacionārā pacientiem būs nesalīdzināmi komfortablāki ārstēšanās apstākļi un arī personālam darba apstākļi, jo iepriekšējā ēka ir ļoti veca, tā atrodas šim objektam cieši blakus, tā ka mēs varam sekot jaunās nodaļas izaugsmei. Darbus paredzēts veikt raiti, un būvnieki cer, ka līdz ziemē izdosies tikt telpās, lai augstajos mēnešos varētu veikt apdari. Projekta kopējās izmaksas ir 1.619.870 lati, no kuriem lielāko daļu, vairāk nekā 1.191.000 latu, finansē Eiropas reģionālās attīstības fonds. Valsts budžets ir vairāk nekā 82.000 latu, bet pašvaldības līdzfinansējums vairāk nekā 141.000 latu. Tāpat Jēkabpils pilsētas pašvaldības sec projekta neatiecināmās izmaksas vairāk nekā 204.000 latu apmērā. Jaunajā nodaļā pacienti varēs ārstēties jau nākamgad, jo piebūvi iecerēts pabeigt ap vasaras saulgriežu laiku. Sandra Paigļkāne, Vladimirs Boltacs, Vidusdaugavas televīzija.